nākamā diena, un mēs dosimies uz jūru, nopirkām savas tapačkas. Un Anna šajos skaistījos viņos pazaudēja savu žetu. Mums vēl ir nedēļa, lai vēl kaut ko pazaudētu. Bumzīts ar iču potos. Jautri! Kūku limonāde? Jā, es pārmērbā. Un viņš žitīgs maža pēc tīk. Tas ir borčas, tas ir laikam paprikas. Protams, arbūs, kur mums iepriekš jau pieteika. Tad kā garšo? Negaršo? Ok. Tad kā garšo? Tad smūtām? Jā, pagaršo, jā? Jā. Sap citu ir ļoti garšīgs ēdienis, un mēs nevaram beigt ēst nekad. Bet jā, mēs tagad iesim uz basainu. Šito tā ir. Vismaz viena būs drošībā no apdekšanas. Silts, jā? Jā. Pamājas. Labi sanāk, klausies. She's no good, girl, no good for you. You better get to get it on your goodbye. Tātad ir pirmā diena, mēs esam jau tik brūni. Nu jau otrā. Otrā diena. Mēs vakar atbrūdām. Bet pirmā diena. Nē, bet pirmā diena. Tā zināt. Kā diena. Nopakām saldējumus. Man nenormāli sāpa seja. Tātad Kristija ar tik ļoti stulīt. Nē. Jo. Tu izpatnē? Tā kā cura. Salmā. Tāpēc samarēs redzēt. Viens. Tiekamies sauzemē. Sarams. Labi, jūs tā virvi, lai beigsies. Mums bija tik bailīgi skatīties, mēs vienkārši tā kā skatāmies viņus tur gaisā. Tā lēnām, lēnām krīt, lai jau tu ūdeni. Visi kā augstu! Tik grūti, nenormāli, ir tā kā... Bišku bēles pie, kad sāksies solītās, bet tad ir tik krūt, un tad saprot, o kā nolēdīsies leļā? Un tad vienkārši bāks, un tu kā saprot, kad lido jau šeit, un liekas, kā atstīsies pret sevi. Bet nemīz ar čilu. Jā, es tā nolīdām. Tad mēs Signiju izvēcām vēlreiz! Jā! Tagad! Es, ka Signijai viss bija ļoti parši, vai ne? Jā, jā, man bet es braucu vēlreiz, un viņš atkal tā kā lēnām apstājās, es viņam motors laivai, un es lēnām lēdos, lai man nejaus atkal iekatīšu tie ūdni. Jā. Un tad viņš sāk atkal ātri braukumi, tāds paldies Dievam viskārtībā. Jā, mēs no mēles skatāmies, un arvien dzēmāk, un dzēmāk, un dzēmāk, un likās, nu nē, kika atkal. Jā, es vēl gribēju telefonu ņemt līdzi, lai nofilmētu, jo tur ļoti, ļoti skaisti kalni ir. Jā. Bet, nu, viens būs labi, ka nepaņēma. Ko viņš mums pasāstīja labu? Kā? Ja mēs atnāksim rīt no rīta šeit, tad mums pavizinās par brīvu ar to. Tiem banāniem? Jā. Oi, kur viņi ir? Tā neiesapratu, ka tautas deju, jo šeit ir visādi tautas. Teica, ka te no Ukrainas. Dažādas tautas, jā. Nu, šeit notiek, laikam, kickbox treniņš. Šodien mēs esam tikai višņām atnākanācām un vakarņām. Vispār mēs jau kavējam 20 minūtes, bet šīs trīs čiepiņas kavē vēl vairāk. Mums ir bišķiņ dīvaini skatīties tādu festivālu no malas, jo parasti mēs ar Arno esam ar tarpšiem tādos. Bet varš ļoti.
tādi izstāsti tie it kā bankomāti, bet tie nav bankomāti. Jēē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 ē
200 metri, 200 metri. Viņiem var. O, kāds špagatiņā viens puķīts. Tagad ir tik daudz Nike veidi, ka visi jaunie, ne, visi vecie izskatās kā feiki. Mēs šobrīd esam Gruzijā, un mums pretī nāk liels pūles. Jā, viens sīkais pretī špagatā. Un tu bija kaut kāds, viņš nelaiž mani garām ratatā. Un es pošu, ka mēs tikko esam jau visu tā kā normaši. Kur viņas vispār ir? Oj. Katrai savas piedzīvēm šodien. Pateicīju šaus. Nu, Anna, ko tu šodien? Varbūt man ir sāpēs. Ok. Man bišķi bail, bet man ielaid iekšā filmēt šeit. Oho! Kāda profesionāla. Ko? Par to otro jau nešāk? Jā! No divā. Mēs tagad labi. Tagad slikti. Viss ir slikti. Apdētiņš tikko nolika par to trīs stūrīt. Atrīcijā! Jā, nevāda, nevāda. Tripā stāvēs un papēlēm. Paga, tu ir būt! Cik tev? Atkal augšu. Kāpēc? Šeit ir jau mazāk nekā. Nu, par šību. Uzmanās. Uzmanās, tā jau bija īstenībā. Liknā. Lai brūnas acis un visu strāpīt. Oh, yeah! Pat tas šolīdz sapriecājās. Jā! Atpakaļ zirga. Mūsu komandai būs tāds maš. Ko mēs varam ņemt? Oh, es nepaklonies! Alādi! Yeeej! Tā kāčīt, ja tu to vybirājies. Tu var nākt manā bariņā. Nu, parādi. Tiešām? Tev patīk? Tā, viņš tev. Viņa atrapa sev saulens. Saulens tieši. Bija tik saulens. Mēs ar Signiju nopirkām savu jaunu pelkstīmus. Nopirka sarkano, vai ne? Jep. Visi gaņā domā, ka es tā kā esmu mazs bērniši, kurš nevar pastāgāt pēc savas mīļas mantiņas, kas ir vienādi. Tad mums katrai ir jauns kājas. Bling blings. Bling blings. Signijas. Oi, ko pelkstīņš? Tad ir Annas īpašais variants ar savu čībiņām. Anna, kā vienmēr atšķiras. Mums pa dienu teica, ka tur ir karoke, bet tur nav karoke. Tāpēc mēs esam šeit. Un domājam, ko tālāk darīt. Kad jau iesim dziedāt. Latvijas zemenes līdz, kurš izskatās šobrīd pēc kaut kāda. Es ka tur ir vienkārši roka kaut kāda nogaista un ielikšu. Nu, tur man čašnaks arī ir. Kaj tu, Anna? Tas nebija mēs. Trīs? Jā. Mēs atnācām uz to esu, kur mēs sēdām pusdienas, un tagad paši nopirkām sev nakasniņas. Tu jau esi resnīgs, vai ne, suņa?
Tas ir resnīgs suņa. Resnīgs suņa. Atnāca signijā. Pabeidzot līst lietas arī pie mums. Lai gan solīja katru dienu, pērka un negaisa, kam mēs iepriekš skatījāmies. Beidzot pienācis lietiņš. Vēl pēdējie ķērieni interneta. Tad ja dosimies pie miera. Jā. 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 Tā kā. Ar labu nakti arī otrajā dienā. Čau. Čau.